Tā, mēs varam, ja? Varam, lūdzu. 3, 2, 1, sākam. Rudenī mosties būs vēl patīkamāk, jo brīvdien rīt ir Māru un Holšteina uzņēma pagriezienus, apgriezienus. Rudenī mums būs... Homo etus par vidē draudzīgām tēmām. Iemēršu tēlīt ar visu neparastākajām maiņām. Viesi ar interesantākajiem hobijiem. Čau mamīt, jaunajiem vecākiem. Un tētiem un mamām. Un... Sieviešu balsu. Un, protams, stunda ar lielisku sieviešu balsu iedvesmu sieviešu spēku mūsu.